Re, viss ēters ir te! 15 gadu darbs, intervējot iedzīvotājus un apkopojot vēsturiskus materiālus par vietvārdiem Rēzeknes novada Nautrēnu pagastā, nu pat noslēdzies ar kartes izveidi latgaliešu valodā. Kartē apkopoti vairāk nekā 900 dažādu kalnu, sāģu, ceļu un citu vietu nosaukumu, turklāt to rakstībā saglabāta Nautrēna puses izloksne. Tas ir vienīgais šādu veida materiāls visā Latvijā. Vutu kolns. Ir arī Vušku sola, Dīvu sola, tā kā daudz un dažādas vītas. Nautrēnu pagasta vietvārdu karte ciemata centrā ir unikāls mutvārdu vēstures materiāls, kur iekļauti no paudzes paudzē nodoti un saglabāti aptuveni 920 mikrotoponīmi. Tos kartogrāfe Andra Zubko-Melne izzināja 15 gadu garumā, veic iedzīvotāju aptaujas un apkopoja piemēram Pokrotnīku dzimtas pierakstus par šīs puses vietvārdiem no pagājušā gadsimta 70. Gadiem. Dierva, tērums. Karti ir gan Peļu dierva, gan Tolkis dierva. Ir arī tādi nosaukumi, kā piemēram Vapņiņēca, Vapna, tas ir kaļķis, ko ņēma baznīcas celtniecībai, vai arī pleits, dolomīts. Mums ir tos izlūksnes īpatnības, mēs sakam kei. Mēs sakam lils, un tai mums arī kartītos vītas ir attālotas, ka cilvēki jūs dobā arī sauc. Tā latgaļisko valūda ir jointegrē orējā vidī, ka lai izraiz būtu redzams, ka mēs esam latgaļi, un mēs ar to arī lepojamies. Kartes dizaina, koka konstrukcija un citu elementu autori arī ir vietēji iedzīvotāji. Līdz šim pagastā trūka vietu norāžu. Turklāt tik apjomīgs šāda veida pētījums taustāmā lielformātā latgaliski Latvijā tapis pirmo reizi. Kartes latgalīšu valodā nav kētaidas. Vēl pie tam iķēja karte ir Nautrānu izlūksnī. Līdz ar to mēs arī saglabājam to savu vītējo kolorītu, savu izlūksni. Man ir arī vaicoši, vai nav var izgatavot karti kādam citam pagastam. To nevar izdarēt, ja pretējumā nav vītējo cilvēka, entuziasta, kas ar to nozadarbojās, kas to informācija, kas porzināja to vītējo vidi. Karte attēlota telpiski, tajā nav iekļauti māju nosaukumi, bet akcentēti tieši dažādu vietu vārdi. Blakus ir arī tematiski apraksti par pagasta vēsturi. Lielformāta kartes uzdāvinātas arī Nautrēnu vidusskolai un Nautrēnu novadpētniecības muzejam. Trešo papēra formāta karte tiks novītota Nautrānu sporta haļi kultūras nomā pisīnas, kur iedzīvotāji var papildinot par to, ka cilvēkiem tai patīk pa laikam atmiņai uzpild kaut kāda noteikta vīta. Tūskos aptaujot cilvēkus, 90% vairs nav starp mīsim. Mēs īrēcam, es tā uzskatu, ka vilciņa pēdējā vagonā, ka mēs varam to informāciju apkūpēt. Ļoti daudzi, ka arī ieraugot to karti tā, ka ētas to, saka, da, mēs tak tā saucam, tā tak ir, nu, bet jau bija aizemirs. Tā kā līdz ar to, es domāju, ka tie karti dzīvojas līdza, arī tie jauno paudze var porņemt tos nosaukumus. Turpmāk iecerēts apkopot nostāstus par vietvārdu izcelšanos un jaunu, dažādu kalnu, ieleju, ceļu un citiem nosaukumiem bagātāku karti izdot vēlreiz pēc 5 gadiem. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.